šai 9. maijā aizdomāsimies pa fiktīvu scenāriju. Kā lietas izskatītos, ja Krievija būtu sasniegusi savus mērķus Ukrainā un tik tiešām aptuveni nedēļas laikā būtu ieguvusi lielu uzvaru Ukrainā. Ukraina jau vairākus mēnešus būtu ļoti stabili, pilnībā zem Krievu kontroles un tuvotos 9. maijs. Katrā ziņā no tādas saskaņas puses nebūtu tāda izteikuma, ka Latvijas krievi nav Krievijas krievi vai ka attiecībā uz Krieviju ir pieļauts kļūdas, bet gan ar lielu lepnumu visādi Ušakovi un Ždanoks ar plašiem kupliem ziedu pušķiem no plašām tautām vēroti dotos uz uzvaras parku. Un 9. maijs no Krieviem arī Latvijā tiktu atzīmēts ar lielu prieku, lielu varenību un lielu baudu. 9. maijs būtu liels Krievijas varenuma simbolikas incidents. Šī būtu tiešām tāda milzīga svētku diena un visticamāk Latvijas valdība arī pilnībā pieļautu tam visam brīvi attīstīties. Šāds pamatojums ir saistīts ar notikumiem pēc Krīmas aneksijas, jo 14. Gadā praktiski karš Ukrainā jau sākās. Tagad viņš vienkārši ir uzņēmis jaunus apgriezienus. Bet kas notika pēc 14. Gada Krīmas aneksijas un kara sākuma Donbasā? Tātad pirmkārt bija 15. Gada 9. maijs, un tas bija tāds visvaranākais un visintensīvāks svinātais 9. maijs, kāds Latvijā jebkad ir ticis svināts no prokrieviskās kopienas. Nekādas runas par to, ka Latvijas krievi nav Krievijas krievi, nebūtu. Tā vietā notiktu milzīgas svinības, pēc tam viss uzvaras parks būtu pārklāts biezā atkritumu kārtā un būtu ļoti liels krievu kopienas pacēlums. Papildus tam, gana daudzi latvieši arī teiktu, ka krieviem ir taisnība. Jā, ka viņam ir taisnība, jo viņš ieņēma Ukrainu un tomēr ātri vinēja, un Ukraina jau tā pati Krievija vien ir. Un tāds pieņēmums ir balstīts uz to, ka pēc Krimas aneksijas latviski prokrieviskais spēks ZZS ieguva savu vislielāko varenības punktu. Proti bija tāds laika posms, kad Aivara Lemberga kontrolētais politiskais spēks šai valstī bija pārstāvēts caur prezidentu Raimondu Vējoni un caur ministru prezidentu Kučinski, Māri Kučinski. Un tas, protams, ir pavisam atklāts noslēpums, ka Aivars Lembergs ir ļoti prokrievisks cilvēks, jo viņš ir jau padomju laikos, ka ļoti Maskavai uzticams PSKP aparačiks ticis iecelts pa Ventspils vadītāju, un to viņš nekad nav aizmirsis. Visa viņa politiskā būšana un arī bagātība savus sākumus, protams, meklē saistībā ar Maskavas labvēlību un Aivara Lemberga biznesi, kuri gan oficiāli it kā viņam nepiedar, bet praktiski caur visādām viltīgām ārkasteņu schēmām viņam tomēr piedar, ir ļoti cieši saistīti ar Krieviju. Tāds atpazīstamākais biznes, no kura Aivars Lembergs gūst labumu, ir, protams, tranzitnaftas biznes.
Un nu, tas biznes ar ļoti lielu iespējamību turpinātos. Būtu, protams, kaut kādas simboliskas sankcijas, Latvija vilktu līdzi tur, kur internacionālā kopiena viņiem spiestu līdzi vilkt, un kaut kāda tukša pļāpāšana arī būtu daļa no valdības rīcības. To nevar noliegt. Bet uz Latvijas dzelzceļiem ar lielu intensitāti turpinātu kustēties krievu kravas vilcieni. Un šis aspekts pat tagad, par spīti Krievijas neveiksmēm karā Ukrainā, ir faktiski palicis samērā nemainīgs. Jo, ja jūs pavērosiet reālo situāciju uz Latvijas dzelzceļiem, paskatīsieties tieši rūpīgāk uz tiem kravas vagoniem, kas kustas pa Latvijas sliedēm, tad jūs redzēsiet, ka gana bieži šie vagoni ir saistīti ar Krieviju. Tur ir visādi krieviski jau uzraksti, kuri bieži vien šos vagonus identificē kā kāda Krievijas uzņēmuma īpašumu. Sankcijas šur vai tur, sadarbība ar Krieviju turpinās. Un viņa būtu turpinājusies arī, ja Krievija būtu sasniegusi lielas uzvaras. Ir pamats pieņemt, ka uz Krievijas uzvaras fona attieksme pret Krieviju būtu līdzīga pēc Krimas aneksijas. Jā, būtu kaut kādas sankcijas, bet viņas būtu ļoti robainas. Krievu biznesi turpinātu attīstīties, Ždanokai un Saskaņai tiktu lielas naudas, ZZS ietekme Latvijas politikā būtu ļoti liela, un viņi varētu tiešām to izpelēt kā plusu, ka viņiem ir daudzi ietekmīgi bijušie PSKP biedri, kuri visos laikos ir kopuši labas attiecības ar Maskavu. Un, nu, lietas nebūtu paņēmušas tādu pagriezienu, kā viņas paņēma tagad. Krievijai neveicas, jo, nu, vienkārši būtu arī atraktīvāk būt laipnam un draudzīgam pret varenu, stipru Krieviju. Bet, nu, Krievijas militārās spējas ir masīvas sakostas un sagraustas no korupcijas valsts iekšienē, un Krievijai Ukrainā klājas samērā slikti. Liela uzvara nav iespējama. Un ir novērojams vispārējais sabiedrības vilnis pret Krievijas agresiju. Bet, ja Krievija būtu ātri uzvarējusi, tad lietas būtu attīstījušās krietni savādāk. Paldies, ka skatījāties!